Runājot par zīlītēm, cilvēki visbiežāk iedomājas tieši lielo zīlīti, bet zīlīšu dzimtu pie mums pārstāv arī meža zīlīte, zilzīlīte, cekulu zīlīte, pelēkā zīlīte un purva zīlīte. Dažreiz mūsu valsts teritorijā novērot arī gaišzilā zīlīte. Pie mums vislielākā un arī visbiežāk sastopamā ir lielā zīlīte. Galva tai ir melna, bet vaigi koši balti. Mugurpuse olīvzaļa, bet priekšpuse izteikti dzeltena ar melnu svītru. Pēc melnās svītras biezuma var noteikt dzimumu. Mātītē melnā josla ir šaura un bieži pārtraukta, bet tēviņiem izteikti platāka. Turklāt vēderdaļā veido pilnībā melnu plankumu. Lai gan ziemas laikā tās labprāt viesojas barotavās un mielojas ar sēkliņām, siltajā sezonā tās barojas ar kukaiņiem un to kāpuriem. Meklējot piemērotu barību, tiek pārmeklēts katrs nostūris. Meža zīlītei galvas apspalvojums ir nedaudz līdzīgs kā lielajai zīlītei, bet tā ir balta aizmugurējā galvas daļa. Arī izmērs tā ir mazāks. Vēdera apspalvojums pelēcīgi balts, bet mugurpuse zilgan pelēka. Ar nepārāk uzkrītošu krāsojumu mums ir arī cekulu zīlīte. Toties cekulu zīlītēm, kā jau nosaukums pasaka priekšā, ir smailes cekuls. Cekulu zīlīte ir vienīgā Eiropas zīlīte ar pilnībā attīstītu cekulu. Pelēkās un purva zīlītes savā starpā ir ļoti līdzīgas. Abas ir pelēcīgā krāsā ar melnu galvas virspusi. Vislabāk šīs zīlītes ir atšķirams pēc balss. Neliela, toties koša, ir zilzīlīte. Ziltā ir gan galvas virspuse, gan spārni, gan arī aste. Raksturīga pazīme ir arī acis svītra. Novērojam gan mežos, gan parkos, gan arī dārzos, kur aktīvi ložņā pa koku zariem meklējot kādu gardu kumosiņu. Noteikti dzirdēt nosaukumi ir arī somzīlīte un bārdzīlīte, bet šīs zīlītes nepieder zīlīšu dzimtai. Somzīlītēm ir sava somzīlīšu dzimta, raksturīga pazīme ir somai līdzīgās ligzdas, kuras tiek veidotas smalku un lokanu zaru galos, bet bārdzīlītēm ir sava bārdzīlīšu dzimta. Bārdzīlīte gan ir vienīgā suga bārdzīlīšu ģintī un vienīgā suga arī bārdzīlīšu dzimtā. Uzturas biezi saaugušos niedrājos. Vasarā barojas ar bezmugurkalniekiem, bet ziemā ar niedru un citu augu sēklām. Tēviņi viegli atšķiram no mātītēm. Tiem ir raksturīga zilganpelēka galva ar labi pamanāmu melnu bārdas svītru. Latvijā sastopamās zīlītes apskatītas. Tagad laiks doties ārā un mēģināt tās ieraudzīt dabā.